Rejāni esam ieradušies Rīgā Gaiļazara ielā 7 jaunajā projektā Mērks Gaiļazara nami, kurā tad arī atrodas super bingo laimīgais dzīvoklis. Te šajā 9 stāvu namā. Paša augšā 9. Stāvā. Braucam. Braucam. Nu re, klāt esam, te nu tas ir laimīgais dzīvoklis. Lūdzu. Wow, iespaidīgi, ka es tev pasaku. Nu, protams, ko es pirmo ieraugu? Nu, neatvērāmais skats, ezers. Protams, par to mēs visu laiku stāstām. Un cik kvadrātmetri ir šim dzīvoklim? Precīzi 66,3. Bet izskatās lielāks, to teikšu godīgi. Tas tāpēc, ka viss ir funkcionāls un tieši ir radīts, lai saglabātu šo te plašo sajūtu. Un virtuve. Virtuve. Kompakta, visu, pagaidu, kādi skapīši, visi salikt, visu. Un pat lielais iebūvēmais slēdzu skapis, iedomājies, un virsma, un plīts cepeša krāsas. Ieskaties šeit. Trauku mazgājuma mašīna klausies, un viss strādā? Jā. Viss jau darbojas? Mūsu saimniecības nore ar Ligiti jau visu ir pārbaudījušas, un tik tiešām var teikt, ka virtuvē ir radīta super ērtai saimniekošana. Kai nāc un dzīvo. Nāc, Jāni, dosimies tālāk. Tagad mēs šķērsojam viesu guļamistabu un nonākam uz šī dzīvokļa galvenās odziņas. Stiklots balkons 9. Stāvā. Tiešām, nē, tiešām iespaidīgi. Es te varētu vispār pārvākties un dzīvot tikai šeit. Ko tu vēl šeit varētu iekārt? Ko vēl? O, es te varētu iekārt šūpuļkrēslu, noliktu, novietotu galdiņu, uz kur es uzliktu kādu kafijas tasi, kādu labu grāmatu, droši vien arī kādu gleznu piekārtu. Svecis man te būtu visu, un mēs vakarā skatu zvaigžotās debesis ar man. Klau, ļoti labas idejas, ņemot vērā, ka pagaidām balkons ir tukšs, tās būs labas idejas, kuras var pierakstīt dzīvokļa jaunajai īpašnieku un iekārtot pēc savas lapatiks. Tagad es tev aicināšu doties uz guļamistabu. Interesanti. Dodamies. Starp citu, Armand, tu esi pirmais vīrietis, kurš man publiski aicina uz guļamistabu. Jā, nu, samulsināju. Labi, ejam iekšā. Lūk arī mūsu guļamistaba. Liela, plaša gulta ar atsperu madraci, divi naktskapīši, lampas pie griestiem pie sienas, mīksts pūkains, paklājs un pats galvenais aiz tevis iebūvējamais skaps. Un vēl joprojām tas iespaidīgais skats un tās krāses atļaušos iesaistīt. Viss tik labi vienmais pamosties no rīta un uzkāpt uz mīksta pūkaina paklājumu. Kas varbūt labāk, bet vispār godīgs, ko šeit istabā man ļoti atļaušos atvērt. Lūdzu. Man patīk kupei tipa skapi, jo te tu vari visu salikt, vispat līdz augšai. Un tad, kad atnāk ciemiņi, vienkārši aiztais durvis un viss ir atkal tīrs kārtīgs. Un istaba ir kārtībā. Tieši tā. Bet tagad pasaka man godīgi, Arman, vai tiešām šādu dzīvokli var laimēt super bingo loterijā? Tieši tādu, kāds tagad ir visiem paklājiem, visiem dekoratīviem elementiem. Jāna. Tieši šai papildu spēlē dizaina kvartāla deko centrs dizaineri arī ir iekārtojuši šo dzīvokli. Un laimīgais īpašnieks to saņem savā īpašumā tieši tādu, kādu tu šobrīd to arī redzi. Laimīgais. Es tiešām ar man neticēju, ka šādu dzīvokli var laimēt loterijā. Cik man ir zināms, tad mēs esam vienīgie Latvijā, kuri mūsu spēlētājiem piedāvā šādu te laimestu. Un kas jādara, lai piedalītos? Jāna, jāspēlē super bingo. Protams. Tu jau man parādīji, kā iegādāties loterijas biļetes tirdzniecības vietās. Bet tā kā mēs jau visi zinām, ka daudz kas notiek attālināti, parādi lūdzu, kā iegādāties super bingo loterijas biļetes internetā. Viss ir ļoti vienkārši. Ņemam viedierīci un dodamies uz interneta adresi www.latlato.lv. Izvēlamies skaitu loterijas super bingo, spiežam spēlēt, atceries, ka aizpildot variantus tev jāaizpilda 20 savu laimīgie skaitļi, un kas ir ļoti svarīgi, katrā kolonā tu var aizpildīt 4 skaitļus, tātad 5 kolonas, 4 skaitļi, kopā tu aizpildi 20 skaitļus. Bet kā jau es tev stāstīju Super Bingo studijā, tad tu vari izvēlēties spēlēt arī ātra spēle, tādā gadījumā sistēma pati uzģenerēs 20 veiksmīgos skaitļus. Kas attiecas uz dalību papildspēlē Super Bingo laimīgais dzīvoklis? Šeit jau ir izveidota sagatavi, dodies uz laimīgais dzīvoklis, nospied piedalies un apmaksā. Skaidrs. Un tā kā tu man iepriekšējo reizi teici, ka es gaidu kārtējo svētdienu, kad izskatīs bumbiņas. Mm-hmm. Cerībā, ka izskatīs manas izvēlētie skaitļi. Nu, bet tieši tā. Un ja vēl tava kvīts piedalās papildspēlē Super Bingo laimīgais dzīvoklis, tu vēl vari tikt izlozēta gan uz starfinālu ar lieliskiem naudas laimestiem, vai arī uz pašu lielo finālu. Nu, saki, Jāna, vai tagad tev tas izskatās daudz vienkāršāk, nekā pirms tam tu domāji? Nu, jo tu man tik detalizēti visu izskaidro, protams, ka viss ir uzreiz skaidrs. Paldies tev. Man ir liels prieks, ka tagad par to tu esi pārliecinājusies arī pati. Bet es gribētu atstāt vēl nākamajiem saimniekiem, īpašniekiem mazu dāvaniņu, vai ir iespējams, vai viņi to saņems? Jāna, nu, bet protams, viņi to saņems gluži tāpat kā visu, ko tu
redzi šajā te laimīgajā dzīvoklī? Tā kā es jau redzu, šajā dzīvoklī ir ļoti mīlīgs un mājīgs galds, un visi zina, ka es ļoti mīlu Latviju, tad es vēlējos nākamajiem dzīvokļu saimniekiem, īpašniekiem uzdāvināt spēli par 110 Latvijas novadiem, ko viņi pie šī galda ģimenes lokā vai draugu lokā arī varētu uzspēlēt. Jā, ļoti brīnišķīgs pārsteigums. Es domāju, ka tas ļoti patiks topošajiem jaunajiem dzīvokļu īpašniekiem, bet saki man tagad pavisam godīgi. Pēc šīs apskates, kā tev pašai patīk mūsu superbingo laimīgais dzīvoklis? Pavisam godīgi, tiešām ļoti patīk, plašs, gaišs, moderns, mīlīgs. Tik tiešām es pati gribētu tādu laimēt loterijā, nu godu vārds. Jā, līdz 27. novembrim vēl ir laiks. Es jau tev raidījumā teicu, ka es vēlos laimēt šo dzīvokli savā īpašumā. Tādēļ man ir viela pārdomām. Paldies, Varmand! Bet visiem jums es vēlu veiksmi, un es zinu, ka tikai viens laimēs savā īpašumā šo brīnišķīgo, skaisto, mājīgo dzīvokli. Lai izdodas!